Re, viss ēters ir te! Divas reizes vairāk cilvēki nekā pēdējā laikā ierasts centušies nelikumīgi iekļūt Latvijā. 56 cilvēki aizturēti uz Latvijas robežas ar Baltkrieviju. Sabojāts arī pagaidu žoks. Valsts robežas sārdze gan norāda, ka par īpašu sāsinājumu uz robežas uztraukumam pamata nesot. Migrantu skaita pieauguma robežas sārdze skaidro ar Baltkrievijas varas iestāžu lēmumu migrantus nosūtīt atpakaļ uz mītnes valstīm. Cerībā tomēr vēl iekļūt Eiropas Savienībā daļu migrantu mēģina šķērsot Latvijas robežu pēc tam, kad nav izdevies iekļūt Polijā un Lietuvā. Ne visas personas, protams, kada labprāt piekrīt atgriešanai, jo Baltkrievi diezgan ir, kā mēs saprotam, doda diezgan ultimatīvus termiņus. Tās ir divas, trīs dienas personām pa grupām, kuru laikā viņiem ir jāizceļo vai uz Eiropas valstīm, vai arī atgriežas savu mītnes zemi. Protams, mēs esam arī aptaujājuši atgriežamās personas, no kurām esam iegūši informāciju, ka pirms atnākot uz Latviju un mēģinot iekļūt Latvijā, viņi ir šādus mēģinājumus veikuši uz Lietuvas un Polijas robežas. Tā kā šāda tendence viņa var būt viļveidīga gan pie mums, gan Polijā, gan Lietuvā arī. Robežas sardzes pārstāvs arī sacīja, ka migranti sabojājuši pagaidu žogu. Tajā izgriezt caurums, pa kuru iespējams izlīst. Žogs gan joprojām esot efektīvs migrantu aizkavēšanas līdzeklis, un robežas sardzē nebūšot grūti to salabot.